Re, viss ēters ir te! Rīta panorāmā turpinām runāt un stāstīt plašāk par dažādiem veselības tematiem arī šorīt. Jau rīt norisināsies tiešsaistes konference Onkoloģijas diena 2021 kolorektālā vēža diagnostikas un ārstēšanas izaicinājumi. Un par tēmatu sarunu esam aicinājuši Latvijas onkologu asociācijas valdes locekli onkologu ķirurgu Gunti Ancānu. Labrīt! Labrīt! Onkologu asociācija katru gadu tiešām rīko onkoloģijas dienu un šogad tā veltīta kolorektālajām vēzim jeb resnās un taisnās zārnas vēzim. Sagaidi, lūdzu, kā ar izplatību šai slimībai mūsu valstī? Ja pagājušajā gadā mēs rīkojām Latvijas onkologu asociācijas dienu, kas veltīta bija retiem audzējiem sarkomām, tad šogad mēs pievērsāmies kolorektālam vēzim, jeb resnās un taisnās zarnas vēzim, kas ir viens no visbiežāk izplatītajiem ļaundabīgiem audzējiem, un Latvijā ik gadu saslimst vairāk nekā 1000 cilvēku. Jāsaka, ka tā nav viena slimība, bet tā ir vairāk slimību grupa, kas ir tiek apvienota kopējā nosaukuma kolorektāls vēzis. Ar viņu bieži vien saprot resnās zarnas vēzis, taisnās zarnas vēzis un pavisam nedaudz atšķirīgs, neliela reta slimība grupa, kas ir tūpļu kanāla vēzis, kas ir ko ārstē pavisam savādāk nekā kolorektālo vēzis. Vairāk nekā 1000 cilvēku katru gadu saslimst, vai tā ir slimība, ko var viegli konstatēt, viegli atrast? Jāsaka, ka vēzis ir klusais slepka, viņš parasti par sevi nekad nepastāsta. Slimība parādās, sūdzības parādās tad, kad cilvēku organismu resursi zināmā mērā ir izsmelti. Līdz ar to pašas sūdzības, es teiktu, ka nē, drīzāk tad, kad runīja par izplatītu slimību, pie agrīnām vēža formām, tas tā īsti nestrādā. Bet ir iespējams diagnosēt, ir skrīnings, un onkologu asociācijas dienas ietvaros mēs esam aicinājuši Eiropas līmeņa tātad lektoru, profesoru Mārci Leiku, kurš arī bijis jūsu studijā, kurš ir atzīts speciālists eksperts tieši skrīningu jautājumā. Jūs pieminējāt tikko skrīningu, gluži likumsakarīgi jautājums par to, cik tad pārbaužu gadā laikā vispār tiek veiktas uz... Un kādas ir šīs pārbaudes? Kas tad cilvēkam ir jādara? Slēpto asiņu tests. Tātad pacientiem no 50 līdz 74 gadu vecumam pie ģimenes ārsta ir iespēja nodot veikt analīzes, nodot veču analīzes uz slēptām asinīm. Jāsaka, pēdējā gadu laikā ir mainījies testēšanas algoritms, ir parādījušies jauni, jūtīgāki, specifiskāki testi, un līdz ar to iespēja diagnosticēt kolorektālo vēzi ir uzlabojusies. Tā problēma, kas ir samērā neliela tātad aptveri. Cik tā ir? Zem 30%, es teiktu. Pie 30% aptvarnīgas vārstās. Problēma ir tā, ka ģimenes ārsti nav aktīvi piedāvājot, cilvēki nav aktīvi pieņemot, piekrītot šīm analīzēm. Varbūt pandēmija ietekmējusi, ka tā gan neatceļ citas slimības, protams. Pandēmija citas slimības neatceļ, jāsaka, ka pacienti iesaistē skrīninga programmās Latvijā, diemžēl, ir bijusi kūtra arī pirms pandēmijas, jā, un pandēmija šajā ziņā neko daudz nav mainījusi. Cilvēkam, kurš grib pārbaudīties, ko viņam darīt? Ģimenes ārsts. Ģimenes ārsts prasa analīzes? Jā, īstenībā ir tā, kad jūs dodaties pie ģimenes ārsta, ģimenes ārsts apskatās jūsu kartiņu, viņš redz, ka jums ir 50 gadi, viņš jautā, vai apskatās kartiņā, vai jums ir veikta kolorektālā vēža skrīninga tests. Ja ģimenes ārsts ir pārāk kūtrs ar šādu jautājumu uzdošanu, tad jūs pats uzdodat šo jautājumu ģimenes ārstam, vai būtu iespējams veikt šādu analīzi. Ja ir atklāts zarnu vēzis, kā ir ar ārstēšanas iespējām mūsu valstī, cik labas, cik kvalitatīvas ārstēšanas iespējas mums ir? Es teiktu tā, ka ārstēšanas iespējas mūsu valstī, tas jautājums ļoti sarežģīts, viņš ir komplicēts. Ja mēs runājam par agrīno vēzi, tad mūsu ārstēšanas iespējas ir tādas pašas, kā jebkurā rietuma Eiropas valstī. Ja mēs runājam par metastātisku audzēju, ja mēs runājam par slimības recidīvu vai slimības progresiju, tad, diemžēl, jaunākā mērķterapija ne visi pieejami Latvijā. Kā jūs minējāt, labas ārstēšanas iespējas tad, ja slimība atroda ātri, kā jau ar visām slimībām. Un noteikti tas ir vēl viens aicinājums cilvēkiem izmantot iespēju šīm skrīninga analīzēm reiz divos gados, sākot no 50 gadu vecuma uz priekšu, tas ir jānodot. Tieši tā. Es teiktu tā, ka ja pacientam diagnosē kolorektālo vēzi pirmā, otrā stadijā, pacientam ķīmijterapija nav nepieciešama. Ja viņš var izvairīties no ķīmijterapijas kā tādas, saņemt mazāk toksisku terapiju ar samērā labiem ārstēšanas rezultātiem. Dzīvildze vairāk nekā 80%, tu 90%.
Ja mēs diagnozējam vēzi agrīni, ja mēs diagnozējam vēlīni, tad prognoze nozīmīgi sliktāks. Tad 5 gadu dzīvības ir aptuveni 30%. Ko aicinājums sekot līdzi, protams, savai veselībai ikvienam. Šodien teiksim paldies par sarunu, rītā konferences un lai tiešām izdodas. Paldies. Paldies jums par sarunu. Šorītā mēs runājamies ar onkologu, ķirurgu, Latvijas onkologu asociācijas valdes locekli Gunti.